Labdien! Labrīt, Paulīte! Mēs bez tevi taisa! Sveiki! Anna, es jums pateicu, ka taisa te jau paņem! My horse, she's alive! She's healthy! And I love her! Tava bike speed roka! Jā! Dievs, tas dībēns! Nu jā. Daži cilvēki tīri zirgi pakaļ, es Anna mīļo buķo. Sveiki! Tad mēs tagad ejam pastaigāties. Un? Jā, mums ir starts pēc kādas stundas. Bišķi vairāk kā pēc stundas. Agnes pusē Zankāra. Viņa ir pārbīs. Ak, Dievs. Viņa ir gatavs un neiet. Jā. Tāpēc, ka gubas ir bailīgas. Manuprāt, šī ir definīcija šodienai. Skaists rīts. Klaistos. Mēs ar Ankāru tikko izlacām maršrutiņu. Un vispār bija diezgan labi. Mēs izlacām tīri un ātri. Mums noteikti nebūs neviena vieta, tāpēc ka daudz dalībnieki. Bet jā, bija bet... tīri okei. Okay. Tāpēc, ka es nenoriskēju un nepaņēmu vienu ļoti īsu līkumu. Bet labi, ka es nepaņēmu, jo tur daudzi krīta. Kad viņiem to līkumu. Un tad es domāju neriskēt. Pirmie mači šo sezonu. Mums vajag smuki nostartēt. Un... Tā arī izdarījām. Jā, labi, es jāju tā kā tāda idiota, ja es tur Ankāra mani izvilku, viss mani divos čēršļos. Tātad, nu, mēs tagad braucam mājās. Mēs palīdzējām Madarai mazliet un pastījāmies mačus, kas uzvarēja un tā tālāk. Mēs, protams, nedabējām nevienu vietā, bet es jau teicu. Bet kā ir labi, kopumā viss bija forši. Tagad mēs visas mantas izkrāmēsim. Jā, un tad es palikšu pie Paulas panākti šovakar. Jā. Mēs katrs savās mājās mazliet pagulējām. Kādas pāris stundas, diezgan daudz. Jā, es iztos ļoti interesanti. Es tagad eju pie Paulas. Viss būtu baigi forši. Taisīs mēst. Klausīsimies Queen, kā vienmēr. Un kaut ko forši sadomāsim. Paula.
gribi? Ko tu gribi? Es redzēšu. Anna, nu kāpēc filmēs? Notiekās. Tas ir Bohemian Rhapsody un mums ir vistiņa. Tas ir salā, mēs taisīsim par tīlas. Yes! Maizīte, viss baigi krutī, vakars turpinās. Man tikko bija privāta koncerts. Ādi Dievs! Palma pasniedz koncertu uz čela. Čela. Vēl tīklo. Paulus Bīksis, jo! Who this? Kāda skaista uzko. Tātad. Paga. Neliels apdeits. Paula saslima vakar. Cerams, ka jums patīk mūsu vlogi. Jā. Un. Spiediet laiku šim video. Subscribējiet mūsu kanālu. Un tad jau tiekamies mūsu nākamajā video. Bye.